Mēs pārvācamies. Es saprotu, mēs esam pārvākšanās procesā, tādēļ šeit ir vēl nekārtīgāk nekā parasti, bet pašlaik es izmēr ļoti nekārtīgi. Uj. Pašlaik es taisos un atlīt braukšu ierakstīt podcastu Nobīde ar saviem draugiem. Links uz Nobīde apakšā. Mums ar draugiem ir podcasts, kur mēs vienkārši runājamies par šādām mums aktuālām tēmām. Jā, es matos, es pēc sekundes bantīts. Vienkārši es paņēmu jūtos. Domāju, vai tā kā, is it too much or is it cute? Tad iebūs matulāk, jo es tikko, es lieku izmantoju to zeķu tehniku, ka tu ietri matus zeķēs. Es vēlāk parādīšu jums, ja es atcerēšos, jo man liekas, es izglābju manas mati, man patīk lokaini mati, bet man mati ir balināti un kaitīgi, nevis kaitīgi, bet bojāti. Tādēļ es mēģinu lietot karštu, bet ar zaķēmiņus, ietinu tikai zaķē, un sanāk tāds maigas smukas lokas. Un tagad es paturēju tikai kādas pusstundu tā zaķis iekšā, jo man nav laiks. Bet kur viņi ir? Es biju jau viņi iekrāmējusi iekšā pie mantām, kuras tā kā jāved uz otru dzīvokli. Es iepūtīšu laku. Mēs esam studijā. Šeit ir mūsu producents. Jā. Ar jaunu stilu. Viņš ir tāds pēc mākslinieka 80. Gados, un es gribu viņu uzrunāt par kungu. Forši. Ir forši. Man patīk. Man liekas, tā kā... Forši. Forši. Man liekas, tā kā tev ir sākusies jauna sezona. Tavā dzīvē ir jauna sezona. Bet pasāsties novidēt savu triku. Kas ir tavs jaunā sezonas triks? Tavu beauty hack. Tas ir mans, tas ir manā sarakstiņā, teiksim tā. Es mums skatās ilgāk laika, jau zinu, ka šis ir upgrades. Mēs ierakstam studijā. Look at us! Vai tad, kad sāksies krīze, mēs turpināsim ierakstīt studijā? Jā. Atšķirībā, cik maksās rēķini? Pagaidām, mēs esam rich. Baimie kafijas stila ir aktuāls, jūs vēlaties dziedot mūsu podcastam? Nē, baimie bier. 5 sekundžu laikā izčegošo. Tāda garšība bez laima. Oh, no! Ne tas, ka tu sajūti tev atraugu, bet tas komentārs. Es jau sajūti tev atraugu. Arī ar gaisā var jūs atraugu atraugu. Gas, daudz skaitlī. Also, mēs to tieši ierakstīsim, un man silkšajā TikTok, man bija TikTok ir komentārs, kad būs Nobīde back ar kaut kādām 8 jautājumu zīmēm. Drīz. Drīz, draugi! Jūs redzat manis boobs, at some point pasakiet, lūdzu, jo man tāds diezgan dzimši tiek kaut kā. Boobs. Sistos crazy, bet šis ir tādēļ, ka es sākās mišiņu apslimusi, un es jau biju pirms kādām divām nedēļām, un man tracina, man vienkārši tracina. Un es tagad nekad neslimoju tik ļoti, vismaz pēdējos gados, ne, varbūt ir pusaudžu laikā. Bet pēdējos gados es nekad nepaukstējos, jo viss tas lai bija healthy, living healthy. Šoruden? Šoruden? Viss ir slikt. Man ir viss ir cietumi. Vai tāpēc dēļ es visu dienu sēdēju no gultas, jo es sēdēju attālināt šodien. Es esmu crazy, bet crazy person. Oh, es jūs neizķemēšu, man liekas. You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other. Wrote you a letter, sent a message. Mēs atbraucām, ir ļoti vēlas, tāpēc un klusu, bet mēs esam mūsu jaunajā dzīvoklī. Es iegribēju atbraukt, man atmest pāris mantiņas. Es jau pieliku mūsu bildītes pie leduskapja. Tinte? Šī ir priekšpēdējā diena, ko es pavadu šajā dzīvoklī. Mēs labprājām pakoju visu, mēs rīt ņemam būsiņu un pārvedam lietas uz jauno dzīvokli. Excited! Es nezinu, vai tā gaisa pirms tāds bija estētiski vai vienkārši dīvaini skatīties. Es tikko atkal raudāju bišķiņu, bet dēļ diezgan nūģīgi iemesli. Kā jūs zinat, ir tāds seriāls Troņa spēles. Es Game of Thrones skatījos. Es atceros, kā es viņu atklāju. Es zinu, mans brālis lasīja grāmatas, un man liekas, tā arī es viņu atklāju, kā ir kodās, nezinu, cepītie klasē varbūt. Es nezinu, uz senāt pakaļ vienmēr sakot. Un es Game of Thrones skatījos vairākus gadus. Es zinu, mans mīļākais seriāls. Un nesen iznāca House of Dragon.
kur es arī skatos, man ļoti patīk, bet tik to kā man teiku lēc atpakaļ Game of Thrones, visādi editi un tādas lietas. Un man liekas, es savā dzīvē nesu piedzīvojis tik sābīgu breakupu, kādu pārdzīvojumus piedzīvoju, kad beidzās troņu spēles. Jo, es nezinu, tas būs spoilers kādam, bet, I mean, cerās iznāca pirms 3-2 gadiem pēdējā sērija, tā kā diezgan cenā atpakaļ. Bet vienmēr sakot, beigas bija tādas morāli sāpīgas vienkārši. Morāli, man slidākā seriāla beigas par seriāla pasauļu vēsturē. Es pēc tam izgāju cauri 7 Steps of Grief, man liekas, kā Game of Thrones beidzās. Es in denial. Un man liekas, neizgaidu izkristināks grāmatas, jo tas nedrīkst beigties, tas nebeidzās. Man liekas, ka cārām vienkārši kaut editi tiktu kā par Game of Thrones. Un man liekas, tā kā, man liekas, patīk tas seriāls, liekas, uzjundī atpakaļ tas sāpes. Jo bija sāpīgi. Mentāli sāpīgi. Bija balkons, bet tur nebūs. Es vedu savu puķu kastu uz Jelgo, lai es nepatīk vēstu uz Jelgo, jo ir ziema. Nu, vēl nav, bet drīz būs. Un tagad mēs braucam uz Jelgo savākt mūsu mēbeles no manas istabas. Tur ir skapis, divi galdi un madracis. Food review! Labi, es jokoju. Šis nav mans ēdienis, tas ir man drauga. Es pieļauju, ka vistas burgeris. Un tagad viņš nāk ar manu veģetāro vrapu. Ko tu man paņēmi? Tātad es paņēmu veģetāro vrapburgeri, viņš ir ļoti nice. Ko tu paņēmi? Dubultam burgeri. Un laima koliņu sev. Ja tu teici, ka tu gribi parasto, tad mēs tev iedarbūt parasto, nevis laima koliņu. Tagad būs rūpšana fonā video. Un izvajam iekšā. Tu ir zirņu kotleti iekšā. Tā jau viņu vienmēr prasa, kādu kotleti grib, bet vai tur ir izvēle, tā kā? Viņa prasa tev? Ar zirņu kotleti, ba. Es teiktu, man liekas, tur tikai zirņu kotleti. Tu var izvēlēties? Man liekas, tādā pati zirņu kotleti, kas ir gan viršos un gan nervisenā. Bet es mīlu to kotleti. Mīlu to kokleti. Kokleti. Vai tu esi excited par mūsu pārvākšanās? Jā. Ko? Jā. Kvērģi? Beigas čakars. Ok. Es esmu excited. Man vajag, ka tur viss ir balti sienas tajā dzīvoklī. Es varēšu filmēt daudz kontentu. Tur ir melna sienas. Man patīk virtuve. Man vajag, ka tur ir vieta, telpa. Un es varēšu visādas cooking video filmē. Es esmu excited par to. Un gribu pabaiņāt gan kādu cooking TikToku, gan arī vairāk YouTube'ā filmēt, kā es taisēstu. Mums var vairāk, man liekas, vlogot, ja man vairāk patiks vienkārši apkārtējā vide. Basically, mēs pārvācamies, lai es varētu filmēt TikTokus estētiskus. Atvienā, kad bija Covid, mēs braucām uz ogri. Mēs arī paņēmām, man liekas, man viršiem burgers, tad mums bija hashtag mukbang, kur mēs mašīnā bijām un runājām. Vai tās kādu savu atgadījumu no dzīves? Kādu interesanti? Vienreiz bija tā, kad es tā kā biju Jelgavas slimnīcā. Tu esi tur bijusi? Jā. Un es tur vienreiz piedzimu. Un tev jau tevi pasiekotu faktu par tevi, un tu teici, ka tu vienreiz biji slimnīcā. Un tu teici, ko tu tur darīji. Un tu teici, ka tu tur piedzimi. Atceries? Šādi pašlaik izskatās mums dzīvoklis. Tīns pat nenojauš, ka viņš šodien pārvācās. Es nemelošu, es jūtos diezgan stresst. Man ir diezgan liels stress. Tikā lielāk, man liekas, ir svarīgākais lietas ir sapakotas, galvenais ir mēbeles pārvest šodien, bet es nezinu, tiek tik daudz lietas. Un es nezinu, man liekas, ir vēl priekšā ļoti daudz smags darbs, lai šo visu atbrīvotu. You
in the backyard of your old farm in the summer. Stay there for 3 weeks where we learn to love each other. Wrote you a letter, sent a message to the that day. Skip to the present. Es gribēju, lai šis ir nedēļas vlogs. Tagad ir pagājis nedēļa un 2 dienas. Tādēļ es teikšu atpat vārdus. Paldies, ka skatījies. Ja tev patika, neatvarš to spiest like. Pēdējā laikā es ļoti daudz saturu taisu TikTokā. Tā kā par pačakot monitūru. Un, jā. Ja tev vajag tādi relaxing, nomienoši vlogi, ko tu var uzslēgt fonā uz televizoru vai datoru, kamēr tu kaut ko dari. Subscribe! Subscribe, please. Ciao.